Re! Viss ēters ir te! Latvijas radio koris Sigvārda Kļavas vadībā divos koncertos šodien Dzintara koncertzālē atskaņos programmu Pareizticīgo lūkšanas un dziedājumi ar krievu sakrālās mūzikas dižgaru Georgija Svirīdova un Aleksandra Grečaņinova skaņdarbiem. Bet rītvakar lielajā Dzintarā skanēs Pēteri Čaikovskā liturģija un bizantiskie dziedājumi. Un vairāk stāst mūsu kolēģi Ilze Strēnga. Latvijas radio koris diriģents Sigvārda Kļavas vadībā gadu no gada pareizticīgo Ziemassvētkos klausītājus ved izzinošā un emocionālā ceļojumā pretīm pareizticīgo lūkšanām un dziedājumiem. Mūziķi atklāja šo skaņdarbu dziļāko jēgu, sapludinot robežu starp liturģiju un personisko pārdzīvojumu. Tā vilkme pēc un pretī pareizticīgo mūzikai, pareizticīgo tradīcijai man ir Man neizskaidojam iemesli dēļ ir ārkārtīgi jaudīgi. Un kaut kādā veidā arī garīgi radošie ceļojumi viņi ir veduši pie šiem dziedājumiem, pie šiem cilvēkiem. Divos vakaros, 7. un 8. janvārī, Dzintara koncerta zāles mazajā zālē un Liepājas lielajā Dzintarā skanēs atšķirīgs programmas. Pirmajā vakarā pareizticīgo Ziemassvētkos izskanēs krievu sakrālās mūzikas dižgaru Georgija Svirīdova un Aleksandra Grečaņinova skaņdarbi. Šī mūzika ir iznākusi arī albumā, un mūsu kori iedvesmoti garīgos dziedājums iestudē arī citur pasaulē. Vai tas ir akurāt atklājums? Varbūt jā, priekš mums pašiem, jo tad, kad tu pieskaries kaut kādai mūzikai, kurai tu esi tikai kādreiz lasījis, ka tāda ir, vai zinājis, ka kāds kaut kur kādreiz ir dziedājis, un ka tu to dari, tad pēkšņi atklājas ārkārtīgi skaista un būtiska tāda muzikāla aka. Pareizticīgo baznīcā vienmēr tā lukta, kur ir kora lukt, tā ir vislabākā vieta akustiski, kur vislabāk skan. Un pareizticīgo baznīcās nekad nav ērģeles, viena iemesla dēļ. Tāpēc, ka neviens mūzikas instruments nevar aizstāt cilvēka balsi. Liepājā, Lielajā Dzintarā, Latvijas radio koris atkal atgriezīsies pie Čaikovska muzikālās liturģijas. Par šo ierakstu, ko ir saņēmis publikas un kritikas atzinību un nozīmīgu starptautisko klasiskās mūzikas balvu 2020. Līdzās Čaikovskim skanēs arī bizantiešu dziedājumu latviešu valodā, ko sakārtojas Latvijas pareizticīgo baznīcas reģents un komponists Andrejs Selickis. Tavas paši lielākās ilgas šajā gadā? Tas iekšējā trīs, lai viņi tomēr nomierinās, un mēs pieņemam kaut kādu šo jauno pasauli ar mieru. Paldies Dievam, ka nav recepts, bet sevi to vēlu. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.